multivalūtu norēķinu konts. Ja veicat darījumus vairākās valūtās, aicinām izmantot SEB bankas multivalūtu norēķinu kontu privātpersonām vai uzņēmumiem. Tad atsevišķi konti katrai valūtai nav nepieciešami, visas naudas operācijas var veikt no viena konta. Jums ir iespēja naudas līdzekļus uzglabāt tajā pašā valūtā, kādā tie ieskaitīti jūsu kontā, un valūtas konvertāciju jūs varat veikt, kad tas ir aktuāli. Pēc noklusējuma jūsu norēķina kontam ir viena valūta, un citā valūtā ienākošie līdzekļi tiek konvertēti uz konta pamatvalūtu. Lai sāktu izmantot multivalūtu konta priekšrocības, internetbankā jūs varat pievienot papildu valūtas jau esošajiem kontiem vai atvērt jaunu norēķinu kontu. Lai pievienotu papildu valūtas jūsu esošajam norēķinu kontam, internetbankas sadaļā pieteikumi norēķinu konti pie attiecīgā konta izvēlieties pievienot jaunu valūtu. Atķeksējiet jums nepieciešamās valūtas, vēlreiz pārbaudiet informāciju un nospiediet pogu turpināt. Savu izvēli apstipriniet ar autorizācijas kodu. Atvērt jaunu norēķinu kontu varat internetbankas sadaļā pieteikumi norēķinu konti atvērt jaunu kontu. Izvēlēties jaunā konta pamatvalūtu. Ērtākiem norēķiniem piešķiriet jaunajam kontam nosaukumu. Apstipriniet veiktās darbības ar autorizācijas kodu. Lai jaunajam kontam pievienotu papildu valūtas, sekojiet mūsu iepriekšējām norādēm. Uzziniet vairāk par multivalūtu konta iespējām SEB bankas mājaslapā.